Sarunas par Krievijas kara pret Ukrainu izbeigšanu ir oficiāli apturētas, un visas puses tagad sāk atklāt visu patiesību par šo tikšanos aizkulisēm. Donalds Trumps paziņoja, ka Ukrainas karš nav viņa un no tā norobežojas. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis paziņoja, ka Savienotās valstis pastiprina spiedienu uz Ukrainu attiecībā uz Ukrainas karaspēku izvešanu no Donetskas apgabala. Turklāt līdzīgu pozīciju vienlaikus izvirza arī Krievija. Ja nebūs progress, Vašingtona draud Kijevai pārtraukt dalību diplomātijā un pievērsties citiem strateģiskiem virzieniem, īpaši tuvajiem austrumiem. Zelenskis atzina, ka ASV tieši pieprasīja atdot Putinam Donbasu apmaiņā pret drošības garantijām. Kremlis paziņoja, ka turpinās karot, jo sarunas ir strupceļā un bezjēdzīgas. Eiropā teica, ka Trumps izdarīja visu iespējamo un aizgāja, bet tas nav taisnība, jo viņš atcēla sankcijas pret Krievijām. Šodien atkārtot apstiprināts, ka Pentagons aptur daļu ieroču piegāžu Ukrainai, tos nosūtot uz tuvajiem austrumiem. Mani sauc Aleksejs Pečijs, apspriedīsim šo tēmu kopā. Pirms sākam lūdzu atbalstiet šo YouTube kanālu ar ziedojumu, abonējot vai kļūstot par sponsoru. Visas saites un rekvizīti, kā to izdarīt, ir šī video aprakstā. Būšu pateicīgs par jebkādu jūsu atbalstu. Raidījuma beigās varat atbalstīt, ja tas šķita interesants un noderīgs. Abonējiet man Telegram kanālu Pečijs News. Saite atrodam video aprakstā. Tur publicējam operatīvas ziņas uzreiz pēc saņemšanas. Tātad, Donalds Trumps šodien tieši pateica, ka Krievijas karš pret Ukrainu nav viņa karš. Un uzreiz piedraudēja Eiropiešiem ar sekām par to, ka viņi viņam nepalīdzēja karā pret Irānu. Citāts. Vācijas vadītājs teica, tā nav mūsu karš pret Irānu. Es atbildēju, Ukraina arī nav mūsu karš, bet mēs palīdzējām. Šo paziņojumu uzskatīja par ļoti nepiemērotu, taču viņš to izteica un tagad tas vairs nav dzēšams. Mēs esam Eiropā, lai pasargātu to no Krievijas. Teorētiski tas mūs neskar. Mums ir vairākums. Liels, plašs, brīnišķīgs okeāns. Vācijas vadītājs Friedrichs Merts šādu paziņojumu nav izteicis. To teica aizsardzības ministrs Boris Pistorius, taču ar to viss nebeidzas. Trumps noslēpumaini paziņoja, ka pēc dažiem mēnešiem Eiropieši nožēlos, ka nav palīdzējuši ASV karā pret Irānu. Kaut kas noteikti notiks un ASV neiesaistīsies Eiropas karā. Citāts. Esmu ļoti vīlies NATO. Tas bija pārbaudījums NATO. Viņiem nebija pienākumu mums palīdzēt, bet viņi to varēja izdarīt un mēs to atcerēsimies. Mēs to atcerēsimies pēc dažiem mēnešiem. Atcerieties manus vārdus. Jau pirms 25 gadiem teicu, ka NATO ir papīra tīģeris. Bet kas ir svarīgāk, viņi nāks palīgā sev, bet nekad nenāks palīgā mums. Viņi mums nepalīdzēja, bet tagad visi grib palīdzēt. Kad Irāna iznīcināts. Mums svarīgs Trumpa paziņojums par sarunām, lai izbeigtu karu Ukrainā, taču ziņas nav labas. Trumps ir sācis publiski izrādīt savu dziļo slēpto aizvainojumu pret Ukrainu. ASV prezidents šodien papublicēja materiālu no Just the News interneta izdevuma. Sociālajā tīklā Truth Social. Tajā teica, ka Ukraina it kā mēģināja iejaukties Amerikas vēlēšanās, jo īpaši Joe Bidena pārvēlēšanas kampaņā. 2024. gadā, balstoties uz redakcijas datiem, amerikāņu izlūkdienesta pārtatās Ukrainas valdības ziņas par 2022. gadu. Citāts. ASV izlūkdienests pārtvēra Ukrainas valdības sarunas par $100 miljonu ASV nodokļu maksātāju naudas novirzīšanu. Līdzekļi, kas bija domāti tīrās enerģētikas attīstībai Ukrainā kara laikā, tika izmantoti ASV Joe Bidena priekšvēlēšanu kampaņai 2024. gadam un Demokrātiskās partijas Nacionālajai komitejai. Rakstā teica, ka Ukrainas valdība un daži ASV amatpersonas caur USAID Kijevā izstrādāts plāns, pēc kura ASV finansēs no budžeta. Ukrainai piešķirtu $100 miljonu palīdzību. Šī nauda it kā tika novirzīta Kijevai tīrās enerģētikas attīstībai. Jūs zināt, cik ļoti Trumps mīl tīro enerģētiku? Nauda no Kijevas netiktu izmantota tīrajai enerģētikai, bet uzreiz atgrieztos ASV. Joe Bidena priekšvēlēšanu kampaņai.
Kas notiktu pēc 2 gadiem? Kopumā tā. Naudu tiktu apgūt Ukrainā, bet ne pilnībā. Viltīga schēma. Ir rakstīts, ka šie maksājumi nav iespējami. Būtu vajadzējis izsekot. Šī paša raksta beigās minēts, ka Tulsija Gabārde ir Nacionālās izlūkošanas direktore. It kā tikai nesen atrada šādus ziņojumus. Nosūtīja pārvaldei, pagaidām neko nav atraduši. Otrakārt, te ir interesanti. Tas pats izdevums. Šī raksta beigās raksta sekojošo. Citāts. Avoti, kas ir tuvu Ukrainas prezidentam Volodīmiram Zelenskim, izteica ideju palīdzēt Trumpa tieslietu ministrijai. Iepriekšējās izmeklēšanās, kad Ukrainas oligārs Mikolas Zločevskis mēģināja iegūt Baidena ģimenes labvēlību, nolīgstot Hunteru Baidenu par enerģētikas uzņēmuma Burisma Holdings valdes locekli un juridisko padomnieku, sākot no 2014. gada. Volodimirs Zelenskis piedāvāja palīdzību, organizējot sadarbību ar Ukrainas lieciniekiem, kas varēja palīdzēt Trumpa varas iestādēm atrisināt neatbildētie jautājumi par iespējamo Baidenu ģimenes korupciju ārvalstīs. Raksts ir veidots no 2 pretrunīgām ziņām. Vieni saka, ka Zelenskis tieši otrādi mēģināja saņemt palīdzību no Baidena un pēc tam sūtīt viņam to atpakaļ, lai viņš varētu uzvarēt vēlēšanās. Otrajā daļā minēts, ka Zelenska cilvēki piedāvāja Trumpam tieši otrādi. Atklāt patiesību un it kā nogremdēt Joe Baidenu korupcijas skandālos. Tā. Bet tagad, kad sarunas par kara izbeigšanu Ukrainā ir strupceļā, ir daudz svarīgas informācijas. Prezidents Zelenskis apstiprināja izdevumu Ukrainska Pravda ziņoto, ka ASV pastiprina spiedienu uz Ukrainu par iespējamu karaspēku izvēršanu no Donetskas apgabala. Līdzīgi nostāju pauž arī Maskava. Avoti ziņo, ka ASV pagaidām nesaskata saskares punktus ar Ukrainu par tās bruņoto spēku turpmāko klātbūtni Donetskas apgabalā. Šajā sakarā ASV apsver iespēju izstāties no sarunu procesa, lai koncentrētos uz tuvajiem austrumiem turpmākajās kongresa vēlēšanās. Vienlaikus Vašingtona pēc sarunu biedru teiktā ir gatava sniegt Ukrainai drošības garantijas, ja Ukrainas spēki pamet Donbasu. Vienkārši sakot, nodošana Putinam. Avoti atzina, ka pašreizējais sarunu formāts balstās uz panāktajām vienošanām. Tikšanās laikā starp Donaldu Trumpu un Vladimiru Putinu Ankoridžā pagājušā gada augustā tieši uz iepriekš panāktajām vienošanām Krievijas puse pastāvīgi atsaucas, kas faktiski kavē pilnvērtīgas dialoga attīstību ar Ukrainu. Avoti arī raksturo situāciju kā formāli trīspusēju, taču faktiski diskusija katru reizi pārvēršas. Atgriežas pie iepriekš saskaņotajām pieejām starp Trumpu un Putinu. Amerikāņu pārstāvi Vitkaus un Kušners katrā tikšanās reizē uzstāja uz Ukrainas karaspēku izvešanu no Doņetskas un Luganskas kā priekšnoteikumu turpmākām vienošanām, lai gan Vitkaus publiski noliedz, ka ko tādu būtu prasījis. Pēdējos sarunu mērķis bija piespiest Ukrainu atdot diktatoram Putinam Donbasu, un amerikāņi atklāti spied uz Kīvu. Vienlaikus Krievijas prezidenta preses sekretārs Dmitrijs Piskovs kritisks palika Donbasa jautājums, viss pārējais tikai atrunas. Citāts. Patiesi notikušo trīspusējo sarunu gaitā izdevās pavirzīties zināmu soli ceļā uz noregulējumu, taču galvenie jautājumi, kas ir kritiski svarīgi Krievijas smirdīgajai pusē, joprojām nav saskaņoti. Piemēram, teritoriālais jautājums. Tas ir galvenais temats apspriešanai. Šajos jautājumos nebija nekādas virzības. Tā joprojām nav. Tikmēr Pentagons paziņoja, ka apsver iespēju novirzīt bruņojumu, kas bija paredzēts Ukrainai. Uz tuvajiem austrumiem. Karš ar Irānu iztukšo dažu svarīgāko ASV munīcijas veidu krājumus. Trumps to vēlāk publiski apstiprināja. Citāts no Donalda Trumpa. Jā, mēs to darām pastāvīgi. Mums ir milzīgs daudzums munīcijas citās valstīs, piemēram, Vācijā un visā Eiropā. Tur viss ir pilns. Dažreiz paņemam no vienas vietas un izmantojam citur. Piemēram, atņemam Ukrainai un izmantojam pret Irānu.
Par šo schēmu pastāstīšu nākamajā raidījumā. Abonējiet kanālu, nospiediet zvaniņu un ielieciet patīk. Atgādinu, draugi, ja vēlaties atbalstīt šo YouTube kanālu, varat to darīt finansiāli, ar ziedojumu, abonementu vai kļūstot par sponsoru. Visas saites un rekvizīti ir video aprakstā. Saudzējiet sevi! Visiem tā!